Novērojumi liecina, ka pēdējos gados Latvijā zosu kļūst vairāk. Tās lielā skaitā ziemā mūsu ezeros un pavasaros aizvien biežāk, klusās Vecupēs, kanālos un aizaugušu ezeru krastos mēs satiekam ģimenes ar zoslēniem, bet lauksaimniecības sējumos barojas milzīgi zosu bari, kas nodara ļoti lielus postījumus. Tātad pēdējos gados Latvijas lauksaimnieki saskāršies ar kārtējo likvidīto problēmu, kas ir gājputni, kas pēdējos gados mainoties klimatam, protams, pielāgojās esošiem apstākļiem un jau varētu teikt, ka ilgstoši uzturās Latvijā savu pārlidojumu laikā. Postījumi ir ievērojami. Turklāt postījumi ir neatgriezniski un esošā sistēma, kas reglamentē nodarīto postījumu kompensācijas nav efektīva un lauksaimniekiem nav pieņemama. Turklāt jāatzīt tas, ka katru gadu migrēšana ceļi tomēr mainās un šīs pastāvīgās uzturēšanās vietas gaitniem arī tad mainās. Līdz ar to mēs vairs nevaram runāt par regulāriem, sistemātiskiem un zināmiem gaitniem pārvietošanās ceļiem. Tie arī tad mainās un līdz ar to šis jautājums tomēr būtu jārisina jau attiecīgo kompetento ministriju koridoros. Uz jautājumu, kāda ir situācija ar zosu nodarīto postījumu kompensācijām, atbild dabas aizsardzības pārvaldes pārstāvis Jēkabs Dzenis. Kompensācijas par migrējošo būtu nodarītiem zaudējumiem piesaka dabas aizsardzības pārvaldē. Šogad mēs redzam, ka tas pieteikto kompensāciju apjoms ir strauji pieaudzis un šobrīd jau pieteiktā platība ir virs 2000 hektāriem. Un šīs te kompensāciju apmērs, kā tiepriekšējās gados ir izmaksāts, ir tāda reiķina pēc uzsūkas astopamības nodarītiem kārtējumiem. Robežās ir no 307 līdz 533 eiro pa hektāru. Vai dabas aizsardzības pārvalde atzīst, ka zosu skaits būtu pieaudzis pēdējā pāri gadu laikā? Par skaitu kā tādu pieaugumu viennozīmīgi nevar teikt. Šī gada kontekstā var runāt par to, ka viņas uzturās ilgāku laiku. Arī, ja mēs spēršam pēc pieteikto kompensāciju skaita, tad jā, tās pieaugas, tātad ir skaidrs, ka viņas vairāk uzturās arī lauksaimniecībā. Eiropas komisija apstiprina, ka zosu skaits strauji pieaug. Putni rada milzu postījumus sējumos, sevišķi centrālās un dienvidu Eiropas valstīs, kur fermeri un iestādes izmanto dažādus paņēmienus situācijas risināšanai. Arī Latvijā pastāv iespēja atrast saprātīgu pieeju gājputnu radīto postījumu novēršanai. Vai jūs nesaskatat tendences, ka arī Latvijā varētu nākties pieņemt kaut kādus lēmumus, pieņemsim pavasara medības atļaut? Jā, šis jautājums cik tiešām jau ir izskatīšanas stadijā. Jau ir saņemti jau šogad pirmie iesniegumi par šiem zosu medībām. Līdz ar to jā, ja šeit populācijas tik tiešām pieaugumi būs tik nozīmīgi un nozīmīgi skaitējumi lauksaimniecībai tādi, ka nav iespējams atrast citas alternatīvas metodes, kā šos zaudējumus samazināt, tad jā, var tikt izskatīt arī iespēju viņām sākt šīs medības noteiktās teritorijās vai noteiktā metodē vai varbūt vēl kādu citu. Dabas aizsardzības pārvalde pieļauj, ka pavasara zosu medības varētu atjaunot, protams, nosakot ierobežojumus un mednieku pienākumus, taču pastāvot bažas vai medības dos vēlamo efektu un aizbaidīs zosis. Tas neesot zinātniski pierādīts. Tās vietas, kurās zosis tiek medītas, tas bars neapmeklē, viņš atcerās ļoti precīzi tās vietas, un viņš viņas aplido. Un tas jau ir vispār vēsturiski zināms fakts, kur pat nav vajadzīgi zinātniskie pētījumi. Balstoties lauksaimnieku pieredzē, liela daļa sabiedrības ir vienisprātis, ka ierobežotas migrējošo zosu medības pavasarī varētu atrisināt problēmas. Tādēļ, pateicoties lauksaimnieku iniciatīvai, šobrīd portālā Mana balss LV ir ierosināta parakstu vākšanas akcija par ierobežotu zosu medību atjaunošanu pavasarī.